Nu, ko, mīļie draugi, jāsaka tā, prieks jūs visus redzēt šovakar. Tik kuplā skaitā, es zinu, ka mūs arī vēro kādi cilvēki šajā brīdī internetā, mēģinam nodrošināt internetu tiešraidi, un ceru, ka mums izdosies priecīgi pavadīt šo vakaru, lai gan gribu jums sacīt, nelolojiet tādas ilūzijas. Lekcija par prieku vēl nenozīmē pašu prieku. Šī būs tomēr vairāk lekcija, šis nebūs priekšnesums, šis nebūs šovs ar kādiem izklaides elementiem. Šī būs nopietna lekcija. Bet iesāksim mēs ar lūkšanu. Mīļais Dievs, mēs pateicamies Tev par šo dienu, kura mums katram ir bijusi tāda, kādam tā ir bijusi. Ar kādiem priecīgiem brīžiem, ar vairāk nopietniem, varbūt arī ar kādu stresu, kādiem pārbaudījumiem. Mēs pateicamies Tev, ka šajā brīdī mēs varam būt šeit un domāt, mazliet aizdomāties vairāk par kādiem sev svarīgiem dzīves jautājumiem, par kādām svarīgām emocijām mūsu dzīvē, arī par prieku. Un mēs lūdzam, ka tas, par ko mēs šovakar runāsim, klausīsimies, diskutēsim, ka tas var palīdzēt ne tikai mums saprast labāk, kas ir prieks, kā tas veidojas, kā to atgūt savās dzīvēs, bet ka mēs varēsim arī kaut ko īstu un reālu savās dzīvēs iesākt, lai varbūt vairāk prieka iemantot. Mēs ceram, kungs, arī uz Tavu žēlastību, Tavu klātbūtni un Tavu vadību. Caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu mūsu kungu. Amen. Nu, ko, draugi, es saprotu, ka mums šovakar klātesošajiem ir problēma ar prieku. Vai ne? Īstenībā. Jo, ja nebūtu, tad šovakar mūsu šeit nebūtu. Ja mūsu dzīvē prieks būtu pārpārēm, mēs izlasītu ziņu, ka kaut kur notiek lekcija par prieku, mums pat jautājums nerastos, kāpēc mums tur būtu jābūt vai nebūtu jābūt. Mēs esam jau piepildīti ar prieku. Un tas patiešām tā ir, kā par daudzām labām lietām, un pieredzēm savā dzīvē, tajā skaitā arī par prieku. Mēs lielākoties aizdomājamies tikai tad, kad esam to pazaudējuši. Tad mēs piepieši attopamies, kaut kā nav prieka dzīvē. Un tad, kad mēs padzirdam, ka kāds varbūt mums pastāstīs kaut ko par to, kā to dabūt atpakaļ, nu tad mēs esam gatavi doties. Man gan jūs ir jābrīdina, ka man nav ne jausmas, cik ilgi šis vakars ilgs, jo es esmu atradis un uzrakstījis sev dažādus materiālus, es nezinu, cik ilgi es par to runāšu. Ja mēs beigsim daudz ātrāk, tad varēsiet priecāties, jums būs vienkārši brīvāks vakars. Ja mēs beigsim vēlāk kā parasti, nu tad es ceru vismaz, ka nebūs bijis garlaicīgi. Man kāds jautāja, vai šovakar būšot vīns? Nē, šovakar vīna nebūs. Lai gan jautātājs droši vien zināja, ko viņš jautā, jo vīns tai skaitā rada mazliet vairāk prieka dzīvē. Mēs, starp citu, pie šī punkta vienā brīdī tomēr nonāksim, vismaz lekcijas formātā. Tur uz ekrāna nerādīšu ne komēdiju, ne karikatūras. Tur uz ekrāna vienkārši būs varbūt daži tādi informatīvi zīmējumi, jo man pašam ir vairāk vizuāla apmiņa, un varbūt arī jums būs vieglāk atcerēties to, kas šovakar tiek stāstīts, ja tur būs daži zīmējumi vai kāds bultiņas sazīmētas kādos virzienos. Kas ir prieks? Kā tas rodas mūsos? Vai to var pazaudēt? Nu, visticamāk, jā.
Vai to var atgūt? Un kādā veidā? Un es domāju, ka savā ziņā varētu pat šo lekciju īpaši nelasīt, jo mēs jau dzīves laikā esam eksperimentējuši, un es esmu pārliecināts par to, daudzos un dažādos veidos. Mēs esam pazaudējuši prieku un nejauši viņu atklājuši. Mēs esam pazaudējuši un mērtiecīgi meklējuši ceļu pie tā atpakaļ. Mēs jau patiesībā savā ziņā esam eksperti, tai skaitā prieka jautājumā. Tikai cik varbūt sistemātiski mēs esam par šo tēmu domājuši, un vai mums ir tāda sakrāta mapīte ar paņēmieniem, ko darīt grūtsirdīgos brīžos, kad prieka dzīvē vairs nav. Ko par prieku saka Bībele un ko par prieku saka mūsu dzīve? Galu galā Bībelē, vismaz jaunajā tulkojumā, kurā es ieskatījos, tādi vārdi kā prieks, priecāties, priecīgs, priecājās, priecāsies, priecājies, priecājieties, ir 162 reizes, nemaz neieskaitot līdzīgus vārdus kā līksmot, gavilēt un visus to iespējamos atvasinājumus. Tas nozīmē, ka prieks ir ļoti būtiska tēma cilvēka dzīvē, par kuru vajadzētu domāt. Cilvēku, kā mēs zinām, no Bībeles redzes viedokļa veido tādi trīs pamatbloki, tie nu pat tur sakrīt uz ekrānu. Trīs pamatbloki vai trīs sfēras, mēs tā varētu sacīt, kuras mēs ļoti labi zinām, miesa, dvēsele un gars. Tas ir tas tradicionālais skatījums uz cilvēku. Un šovakar mēs padomāsim par to, kādā veidā visas šīs trīs sfēras savā starpā ir saistītas, un kā tās ietekmē prieku, kā priekus ietekmē tās, un kā tās miedarbojas savā starpā. Par miesu runājot, jeb tiem visiem bioloģiskajiem procesiem, kas mūsos norisinās, mēs zinām, ka šie bioloģiskie procesi mūsu fiziskajā miesā ļoti bieži un diezgan izteiktā veidā ietekmē to, kā mēs jūtamies emocionāli. Tie ietekmē mūsu dvēseliskos procesus, mūsu psiholoģiski emocionālos stāvokļus. Jūs zināt, ka tad, kad kādu slimību rezultātā vai kādu fizisku ievainojumu rezultātā jūs ciešat sāpes, tad ir ļoti grūti just prieku. Nu, kaut vai zobu sāpes. Es pieņemu. Lielākā daļa droši vien, diemžēl, šeit klātesošie ir piedzīvojuši savā dzīvē. Jūs zināt, kad sāp zobs, nu īpaši priecīgs tu nevar būt. Jo viss tavs organisms ir koncentrējies un tu jūti tikai šīs sāpes. Mēs jūtamies tādās reizēs drīzāk nomākti, dusmīgi un varbūt pat brīžiem izmisuši. Un nenovērtēsim šo bioloģisko aspektu par zemu, pie tā, kā mēs savā dzīvē, savā ikdienā jūtamies. Mēs par to vēlāk mazliet arī runāsim vairāk. Neapšaubāmi, tas, kas notiek mūsu dvēselē, tas, kādas emocijas mēs izdzīvojam savā dzīvē, savā ikdienā, kā mēs jūtamies, tas pavisam noteikti ietekmē arī mūsu garīgo dzīvi. Mūsu ticības dzīve, mūsu vērtības, mūsu uzskatus, mūsu pārliecības, to gara sfēru mūsos. Daudz vairāk nekā mēs to apzināmies. Patiešām ietekmē tas, kā mēs vienkārši jūtamies, kādas emocijas mūsos virmo. Nu, piemēram, jūs zinat, mēdz būt tā, un es kā mācītājs ar to saskros, pietiekam bieži, proti
sastopas divi jauni cilvēki, iemīlas viens otrā, vēlas dzīvot kopā, vēlas salaulāties, dara to baznīcā, ir priecīgi, sapņo par mūžu kopā, dod viens otram ļoti nopietnus laulības solījumus altāra priekšā. Viņos tajā brīdī ir absolūta pārliecība, ka tas ir pareizi, ka monogāmas attiecības visa mūža garumā, tas ir tas, kā ir vienkārši pareizi šajā pasaulē dzīvot. Viņi ir par to pārliecināti, viņi tam tic, tā ir viņu augstākā vērtība. Iet laiks, cilvēki piedzīvo krīzes, attiecību krīzes. Un dažkārt viņš šīs krīzes neprot pārvarēt un kaut kā aizdrēfē ļoti tālu prom viens no otra, tajā skaitā savās emocijās, savā jūtu pasaulē. Un kaut kādu iemeslu dēļ tajā krīzes laikā kāds no šiem laulātajiem iemīlas kādā trešajā cilvēkā. Nu, tā mēdz notikties vienkārši dzīvē. Viņš vienkārši iemīlas kādā trešajā cilvēkā. Iemīlēšanās ir ļoti, ļoti spēcīgas emocijas. Un šo jauno emociju iespaidā šim cilvēkam sāk mainīties viņa pārliecība. Viņš sāk aizvien vairāk uzskatīt, ka nē, nu tomēr dzīvot kopā visu mūžu ar vienu cilvēku, nu tas īsti nav pareizi. Respektīvi, tās ļoti spēcīgās emocijas maina viņa garīgās vērtības, viņa ticību, viņa pārliecību, viņa tādu garīgo nostāju. Vai arī, piemēram, situācijas, ar kurām arī, kā mācītājiem ir šatad jāsaskarās, kur cilvēki ļoti spēcīgu, piemēram, sēru gadījumā, kad ir zaudēts kāds mīļš cilvēks un tūs. Cilvēki piedzīvo tik intensīvu sēras, tik intensīvu izmisumu, ka viņi vienā brīdī sāk domāt, ka Dieva tomēr nav. Lai cik viņi bijuši pārliecināti par Dieva esību un viņa klātbūtni savās dzīvēs pirms tam. Bet lūk šī traģēdija un šis ļoti spēcīgais emocionālais līdzpārdzīvojums noved pie tā, ka šie cilvēki sāk apšaubīt Dieva esamību. Līdz ar to, jā, patiešām, tas, kas notiek mūsu fiziskajā miesā, ietekmē to, kā mēs jūtamies, un mūsu pārdzīvotās emocijas dažkārt ļoti spēcīgi ietekmē to, kas ir mūsu ticība un garīgā dzīve. Bet tas iet arī pretējā virzienā. Pavisam noteikti tas, kam mēs ticam un kādā veidā mēs ticam, tas dažkārt ļoti nozīmīgi ietekmē arī to, kā mēs jūtamies un kā mēs emocionāli rēģējam dažādās dzīves situācijās. Ļoti daudz, un mēs to vēlāk arī redzēsim, ir atkarīgs no mūsu ticības. Mūsu patiešām ticības dzīve, mūsu vērtības, pārliecības ietekmē mūsu pašsajūtu. Un neapšaubāmi, tā būtu iet vēl uz leju vairāk, tas, kā mēs jūtamies, kādas ir mūsu emocijas, mūsu emocionālie stāvokļi. Īpaši, ja tie ir ļoti intensīvi un tie varbūt ir ilgstoši, pietiekami ilgstoši, tie pavisam noteikti atstāj iespaidu arī uz mūsu miesu, uz mūsos notiekošajiem bioloģiskajiem procesiem. Skaidrs, ka te mēs varam runāt par visāda veida psihosomatiskām slimībām, kuras rodas, nu, nezinu, apspiežot vai dzīvojot noliegumā iepretim kādām ļoti spēcīgām emocijām mūsos. Nevelti Salamans, un to mēs varam lasīt Salamana pamācību grāmatā 17. Nodaļā, 22. Pantā Salamans raksta, priecīga sirds dziedina vainas, bet sagrausts gars izkaltē kaulus. Tas ir tieši tas. Tie ir psihosomatiskie stāvokļi, kur mūsu emocionālais stāvoklis ietekmē mūsu fizisko
pašsajūtu, mūsu fizisko ķermeni. Bet no visām šīm trim cilvēka sfērā, miesas, dvēseles un gara, droši vien tieši vidējā, tā dvēseles sfēra, tā psiholoģiski emocionālā sfēra ir tā, kuru mēs visvairāk apzināmies, kuru mēs visvairāk, visbiežāk piefiksējam, kura visbiežāk parādās mūsu apziņā. Patiesībā, es domāju, ja mēs tā pavērotu savu ikdienu, mēs lielākoties apzināmies sevi tieši šajā dvēseliskajā sfērā. Mēs tur, nu, īpaši kamēr mēs esam pietiekami jauni, tā ka mums nav kādas kroniskas sāpes kaut kur, kas mūs nemitīgi atgādina par mūsu ķermeni, mēs tajā fiziskajā ķermenī, nu, mēs ejam, skrienam, sēžam, guļam, mēs to fizisko ķermeni pārāk nejūtam. Mēs viņā tik ļoti, mēs to tik ļoti neapzināmies. Ar laiku, ar vecumu, tad, kad tur kaut kur vēl, kaut kur sāp, kaut kur stīvs, kaut kur kaut kas. Tā nav, ja? ir jau, bet kurā brīdī tas vecums atnāk, vai ne? Un ar kādām blaknēm vai varbūt bez tām. Lielākoties mēs savu laiku pavadam tur, to apzināto dzīvi pavadam tajā dvēseliskajā sfērā. Lai gan, pat ja mēs arī esam veseli cilvēki un mūsu miesa mums nesagādā problēmas, es domāju, mums nenākt par ļaunu, kļūt vērīgākiem arī iepratim tam, kas notiek mūsu ķermenī. Jo es domāju, ka mēs dažkārt pārāk viegprātīgi attieksimies pret savu ķermeni. Es domāju, ka šodienas pasaulē cilvēks ir pārņemts ar emocijām. Mēs varam ņemties, tā sakot, ar emocijām no rīta līdz vakaram, bet dažkārt vienkārši atstājam novārtā vai vienkārši ignorējam to, kas notiek mūsu ķermenī. Ai, tur kaut kur sāp, bet nav laika iet pie tā ārsta. Un mēs velkam un skat, tev ir ļaundabīgs audzējs ceturtajā stadijā. Ja? Vai tur nav laika, tur kaut kur kaut kādas analīzes, bet nu, nav laika. Un atkal velkam un ignorējam līdz iedzīvojamies kaut kādās nopietnās komplikācijās. Respektīvi, tomēr būt uzmanīgam arī pret savu miesu ir ļoti, ļoti vērtīgi. Un tikpat vērtīgi, draugi, ir pievērst uzmanību tam, kas notiek mūsos garīgā ziņā. Kas tad ir tas, kam mēs ticam? Un pat tiešām ticam, nevis deklarējam, kā mēs ticam, bet kas ir mūsu īstie uzskati. Mēs līdz tam vēl arī kādā brīdī, protams, nonāksim. Tās trīs cilvēka komponentes, tās trīs sfēras un šo sfēru miedarbību var raksturot arī ar mazliet citu zīmējumu, ar tādiem trim koncentriskiem apļiem, kur mēs runājam par garu, par dvēseli un par miesu, kas kaut kādā veidā pārklājas un miedarbojas savā starpā. Un nevēlties uzzīmēju šo visu tā, ka tas nepārklājas simtprocentīgi, jo ir kaut kādi fiziskie, ķermeniskie aspekti, kuri tur nekādā veidā neietekmē to, kā es jūtos. Ja? Es domāju, tas, ka mums aug nagi, piemēram, tas nekā neietekmē mūsu dzīves prieku. Ja? Nu, ja vien mēs viņiem nepievēršam pastiprinātu uzmanību, ja? Un tie mums neizmaksā daudz naudas, piemēram, tur manikīru taisot. Ja? Tas ir cits. Bet ir vesela virkne visādi fiziskie, ķermeniskie aspekti, kuri nekādi neiespaido to, kam mēs ticam un tā. Šīs sfēras pārklājas daļēji, bet tās pārklājas un tās miedarbojas. Un es domāju, tur kaut kur pa vidu, tur, kur tās visas trīs pārklājas, tur, kur tās visas trīs miedarbojas savā starpā, tur ir tā cilvēka individualitāte. Tur ir tā cilvēka unikalitāte. Tur tie visi trīs, visas šīs trīs sfēras, gars, dvēseli un miesa, tās pārklājas un tur pa vidu tajā lauciņā, tur tā summa, tur ir tā mūsu specifika, tā mūsu unikalitāte, kas mēs esam kā personības. Un līdz ar to es gribētu sacīt, ka tā kā tā miedarbība pastāv, mēs nedrīkstētu
mums nevajadzētu aplūkot šīs sfēras katru atsevišķi. Mums nevajadzētu skatīties uz cilvēku tikai kā uz kaut kādu bioloģisku būtni, kuru veido ķīmiskie savienojumi. Un jūs zināt, tā ir viena no tādām galvenajām kritikām, kas ir vērsta piemēram pret tradicionālo rietumu medicīnu, kur tas tradicionālās medicīnas skatījums uz cilvēku ir visnotaļ šaurs. Cilvēks tiek uzlūkots kā kaut kādu ķīmisku savienojumu apkopojums, kurā tur kaut kur tur ir kaut kāda problēma vai tur, nu tad ielaižam vienu ķīmiju vai nogriežam tur vai pieliekam tur, nu viņš ir tāds biomehānisms un tikai, kuru var tur kaut kādā veidā labot vai kaut ko nogriezt no tā. Citiem vārdiem sakot, ignorējot, piemēram, psiholoģiskos aspektus vai mentālos procesus. Bet šis arī attiecas otrā virzienā. Ja mēs paņemam kādu atsevišķu aspektu no cilvēka dzīves, tad mums vajadzētu saprast, ka arī katru atsevišķu aspektu mūsu dzīvē ietekmē visi šie lauki, visas šīs sfēras. Nu, kaut vai tas pats prieks. Prieks, tas nav kaut kas, kas attiecās tikai uz kaut kādu ļoti smalku garīgu matēriju vai kaut kādu tādu ētrisku lietu. Prieks ir kaut kas, ko ietekmē miesa, ko ietekmē psiholoģiskie procesi, ko ietekmē garīgie procesi. Jebkurš mūsu dzīves aspekts kaut kādā veidā tiek skarts no visām trim šīm jomām un sfērām. Un ja mēs gribam savu dzīvi labāk saprast, tad mums ir vērtīgāk paraudzīties uz kaut kādām savu dzīves problēmām, piemēram, no visiem trim šiem te aspektiem, no visām šīm trim prizmām, ja tā varētu sacīt. Un tāpēc mēs mazliet veltīsim laiku prieka bioloģiskajiem nosacījumiem. Jo, kā jau sacīju, prieku ietekmē tas, kas notiek mūsu miesā. Un patiesībā ne tikai prieku ietekmē tas, kas notiek mūsu bioloģiskajos procesos. Patiesībā šķiet, ka viss emociju kopums, visas emocijas, kuras mēs pārdzīvojam savā dzīvē, tās kaut kādā veidā ir bāzētas tomēr tajos ķīmiskajos procesos, kas mūsu organismā notiek. Un mēs nevaram no tā izvairīties, jo cilvēks ir fiziska būtne. Un cilvēks ir iemiesota būtne, kura dzīvo fiziskā, materiālā pasaulē. Līdz ar to šie bioloģiskie procesi ir neatņemama daļa no tā, kas mēs esam. Es esmu tāds, kāds es esmu, lielā mērā pateicoties arī šiem bioloģiskiem, ķīmiskiem procesiem, kas manī notiek. Arī, ne tikai, bet arī un ļoti lielā mērā. Protams, ka ir ļoti daudz radījumu šajā pasaulē, kuri iztiek bez emocijām. Ir ļoti daudz dzīves būtnes, ļoti daudz organismu, kuros emocija nav vispār. Viņu izdzīvošanai tie nav nepieciešami. Šīs emocijas nav nepieciešamas. Tādos vienkāršākos organismos, starp to sensoro sistēmu, kā viņi uztver apkārtējās vidas kairinājumus un muskuļiem, kas liek viņiem kaut kur darboties un kaut kur skriet vai bēgt vai tuvoties vai kā, tur ir ļoti tieši saite. Refleksu veidā. Tur ir impulss no ārienes un momentā ir ķermeniska reakcija. Un kustonīca aizskrien vai tuvojās vai vēl kaut ko vai vēl kaut ko. Augstāk attīstītākos dzīvniekos, pie kuriem var pieskaitīt arī mūs, tā informācija no ārpuses, kas ienāk mūsos, tā sensorā informācija, viņus pirms nonāk mūsu smadzenēs. Un smadzenēs tā tiek apstrādāta, un ko viņi izdara? Tā rada, zinām, afektu stāvokli, zinām, uzbudinājumu. Tā rada, zinām, emocionālu stāvokli šajā organismā, kas saucās cilvēks. Un tad, kad šis emocionālais stāvoklis ir sasniegts,
Tad mūsu organisms jau tālāk pieņem lēmumus, ko darīt uz šo informāciju, kas ir ienākusi no ārpuses. Ja tas ir pozitīvs afekts, ja tā ir pozitīva emocija, kas man ir parādījusies, tad tā mudina tuvoties šim impulsam, tā mudina uz apstiprinošu rīcību, ja tas ir kaut kas patīkams manai izdzīvošanai, ja tas afekts, jeb tā emocija ir negatīva no tā, ko es saņemu no apkārtējās vidas, tad tā mudina uz noraidījumu. Tad es esmu gatavs kaut kā norobežoties no tā, kas notiek ārpus mana ķermeņa. Un liek piebilst, ka šīs emocionālās reakcijas, un tās notiek limbiskajās smadzenēs, mūsu smadzenes ir trīsdaļīgas, tur ir reptīliskās smadzenes, limbiskās un neokorteks, un tās emocionālās reakcijas notiek limbiskajā smadzeņu sistēmā, tās ir absolūti momentānas reakcijas. Mēs par to nedomājam nemaz. Viņas notiek vienkārši acu mirklī. Tu pats saprast nevari, kad tavs organisms jau ir norēģējis un emocionāli norēģējis. Tu pat to nepamani. Noteiktās kaut kādās dzīves epizodēs mēs pat nepiefiksējam, ka mūsos ir parādījusies noteikti veidi emocija. Neokorteks, tas, kur notiek tie racionālie domāšanas procesi, tas pieslēdzas mirkli vēlāk tikai. Vispirms ir emocionāla reakcija, un tikai tad pieslēdzās mūsu domāšanas sistēma, kura sāk interpretēt, kas tad te īsti notiek, kāpēc tad es jūtos tā, kā jūtos, un kas tad, ko tad es šeit esmu piedzīvojis. Bet tie pirmie impulsi ir momentāni un emocionāli. Un tikai pēc tam loģiskā domāšana sāk interpretēt to. Bet redziet, tas neokorteks spēj interpretēt tikai to informāciju, kas viņā tur ir. Un redziet, ja piemēram, jūs zinat, kādreiz ir cilvēki, kuri, kad piedzīvo dusmas, viņi tās neapzinās. Cilvēks piedzīvo patiesībā dusmas, bet viņš pats domā, ka viņš ir bēdīgs, ka viņš ir noguris, ka viņš ir, nu nezinu, tur, satraukts. Respektīvi, viņš neredz savas dusmas, jo kaut kādu iemeslu dēļ viņš dzīvo nolīgumā iepretim tām. Neiedziļināsimies, kāpēc tas tā notiek, bet tas ir tikai piemērs. Viņš neapzinās, ka tas, ko viņš piedzīvo, ir dusmas. Un līdz ar to neokorteks, kura uzdevums tagad būtu mēģināt interpretēt, nu kas tad īsti notiek ar tevi? Neokorteks neredz, kur ir problēma. Viņam nav vienkārši tādu failu, viņam nav tādu vārdu dusmas. Jo attiecībā uz sevi es neredzu šo problēmu. Es varu, jā, kad man lūdz aprakstīt, nu kā tu jūties, tad es saku, bēdīgs, noskumis, tur vēl kaut kāds. Jo nav, šī faila nav manās smadzenēs, kuras ir spējīgas man interpretēt. Un līdz ar to, draugi, neokorteksa analīze vai tas, kā mēs novērtējam situāciju savā dzīvē, dažkārt ir kļūdaina. Mēs piedzīvojam emocionālu situāciju, bet mūsu vērtējums par šo situāciju ir kļūdains. Šī analīze ir neprecīza. Un atkal jāsaka, kļūt vērīgākam pret to, kā es jūtos. Tas ir viens no emocionālās inteliģentes izaugsmes veidiem. Es kļūstu jūtīgāks, vērīgāks, iepretim tam, ko es jūtu. Un tas ir kaut kas, ko mēs varam trenēt sevī, ko mēs varam praktizēt. Piefiksēt emocijas. Mēģināt iedziļināties tajā. Kas ar mani šobrīd notiek? Es jūtu fiziski, mana sirds sitās ātri, es jūtu, manas dūres savelkās, es jūtu tur vēl kaut kādus fiziskus impulsus. Kas tas ir? Kā es jūtos?
Un, ja varbūt es pats nemāku to aprakstīt, tad varbūt es eju pie kāda un saku, es piedzīvoju tādus simptomus, bet es neatpazīstu šo emociju. Un kāds no malas saka, draugs, tu esi nenormāli dusmīgs. Ā, tās ir dusmas. Un tu piepieši atklāji, ka visu mūžu tu esi bijis dusmīgs. Un vienkārši tās dusmas tevi ir krājušās un krājušās un krājušās, jo tu neesi mācējis tās izrieģēt, vispār neesi ieraudzījis viņas savā dzīvē. Bet nu lai vai kā, ideja tā tad ir tā. Mēs kā fiziski organismi atrodamies fiziskā pasaulē un ap mums kaut kas notiek. Visādi impulsi uz mums iedarbojas. Mums ir mūsu maņas. Redze, dzirde, tauste, smarža, garša. Caur visām šīm maņām mūsu smadzenēs ienāk informācija no ārpuses. Tā informācija tur tiek apstrādāta, tūlīt mēs par to parunāsim, jo tas ir svarīgi mūsu tēmai par prieku. Un tad no turienes šī informācija tiek nosūtīta momentā, un tas notiek 10 sekundžu simtdaļās. Tā informācija momentā tiek nosūtīta uz dažādām ķermeņa daļām. Ja ir kaut kāds apdraudējums, asinīs ieplūst adrenalīns, tu esi gatavs cīnīties, tu esi, tev muskuļi ir saspringti, tev ir tonus, tu esi gatavs skriet vai bēgt vai vēl kaut ko darīt. Tas notiek momentā, šī reakcija ir momentā. Bet dažkārt notiek tā, ka tas impulss no smadzenēm nenonāk tur, kur viņam ir jānonāk. Tur ir kaut kāda trauma bijusi varbūt smadzenēs. Vai tur ir atrofējušies kaut kāda apgabala smadzenē. Un teorētiski tur vajadzētu būt impulsam, tur vajadzētu būt tavai rīcībai, nekas nesako. Ļaujiet man jums izstāstīt vienu tādu diezgan radikālu piemēru šajā ziņā. Proti, kādi varbūt to ir dzirdējuši jau, bet man tas liekas tik tāds uzskatāms piemērs, ka es atļaušos to atkārtot. Runa ir par kādu pieaugušu vīrieti, 43 gadus vecu vīrieti, par viņu bija kāds raidījums, ko es redzēju, kurš 3 gada vecumā bija palicis akls. Kā mazs bērns, 3-gadīgs bērns bija palicis akls. Tātad līdz 3 gada vecumam viņš uztvēra un reaģēja uz pasauli tā kā jebkurš cilvēks. Un tad viņš palika akls. Un kopš 3 gada vecuma viņam bija jāpārmācās reaģēt uz pasauli. Viņš tātad orientējās nevis ar redzi, bet viņš orientējās ar spieķīšu palīdzību. Tātad taktilā veidā, tātad spieķīts kaut kur atdurās, viņš saprot, ir šķērslis. Ja? Tātad impulss nāk caur viņa roku, ir šķērslis, roka atdurās, ir šis impulss, taktilais impulss. Tas tiek novadīts uz smadzenēm, smadzenes noreaģē, nosūta impulss uz kāju, kāja paceļās. Un viņš iet tālāk. Tas ir veids, kā viņš orientējās. Pēc 40 gadiem medicīna ir attīstījusies tik tālu, ka viņam izdara operāciju. Kā rezultātā viņš sāk redzēt. Viņš ir atguvis redzi. Fantastiski. Viņam ir atgriezts atpakaļ šis ļoti būtiskais navigācijas instruments. Viņš redz. Viņš visu redz. Viņš iet un priekšā trotuārs. Viņš pienāk pie trotuāra, bet kāja nepaceļās. Kāja neceļās. Viņš pienāk, bet kāja nepaceļās, jo impulss caur redzes nervi ir nonācis smadzenēs, bet tā sistēma ir sen atrofējusies. 40 gadus šī sistēma nav darbināta. Tur tas impulss, kuram jānonāk smadzenēs, un tas ir jāapstrādā un jānosūta signāls uz kājas muskuli, tā sistēma, tā ķēde ir sen atrofējusies. Jā, viņš paņem rokā savus pieķīti, pieskarās, kāja paceļās. Viņš ir atguvis redzi, bet šī redze nepalīdz viņam orientēties. Šī redze nepalīdz viņam dzīvot. Viņam ir jāmācās tas viss atkal no jauna, it kā viņš būtu mazs bērns. Viņam atkal ir jāklūp, viņam atkal ir jāmācās burtiski staigāt ar redzes palīdzību.
Lūk. Bet tomēr tas mehānisms normālos apstākļos aizvien ir tāds. Ir kaut kādi impulsi ārpasaulē, kuri ienāk mūsos, tur šī informācija tiek apstrādāta un tādu vāju elektrisku impulsu veidā pa nerviem tiek nosūtīts uz vajadzīgām ķermeņdaļām. Pašās smadzenēs tie impulsi lēkā starp tā saucamajiem neironiem. Smadzeņu šūnu sistēmas aktīvās šūnas. Un šis impulss no viena neirona uz otru neironu tiek nosūtīts caur dažādām ķīmiskām vielām. Dažādi veidi ķīmiskas vielas piedalās šī impulsa transportēšanā no viena neirona uz nākamo. Un šajās ķīmiskajās vielās ir visa sakne no bioloģiskā viedokļa. Jo tās ķīmiskās vielas lielā mērā noteiks, kāda būs mūsu ķermeņa reakcija uz šo ārējo impulsu. No tās ķīmijas, kas notiek smadzenēs, ir ļoti daudz, kas atkarīgs. Viena no tādām ķīmijām, kas tur plūst starp neironiem un pa mūsu smadzenēm, ir endorfīni. Šo vārdu jūs noteikti esat dzirdējuši, populāri zinātniskie žurnāli dažkārt ir pilni ar šāda veida vārdiem, tāpat kā šovakar šī lekcija. Ja? Endorfīni, jeb tā ķīmija, kas mūs smadzenēs tur plūst, veicina labsajūtu, rada eiforiju un dod tādu nomierinošu efektu. Tā ir viena no organisma aizsarga reakcijām. Piemēram, lielu sāpju gadījumā organisms vai smadzenes, reaģējot uz šo dramatisko impulsu, viņi vienkārši iepludina tevī milzīgu ķīmijas devu, tai skaitā endorfīnus, un tā iedarbojas vienkārši kā anestēzija. Jūs zināt, cilvēki, kas piedzīvo dažādas, piemēram, avārijas vai kaut kādus tādus traumatiskus brīžus, viņš var pacelt savu norauto roku, ja, paņemt līdzi viņu un aiziet pie ārsta. Ja. Organisms ir spējīgs radīt tādu ķīmiju, kur nevienas tur sintezētās narkotikas nestāv klāt. Ja. Endorfīni ir viena no tādām. Vai arī, piemēram, satraukuma brīdī. Ja, tie momentā tiek iepludināti mūsu organismā un mēģina mūs nomierināt. Bet interesanti, ka šie endorfīni parādās arī citās situācijās. Piemēram, ja jūs sportojat vai nodarbojaties ar kādu fizisku slodzi pietiekami intensīvi vismaz 30 minūtes. Tad apmēram pēc 30 minūtes intensīvas slodzes cilvēkam vajadzētu sākt justies labāk. Tādā labsajūtas nozīmē. Vai jūs intensīvi pastaigājaties tādā ātrā solī, ejat 30 minūtes, vai jūs skrienat, vai jūs vēl kaut ko citu fizisku intensīvu darat, pēc 30 minūtēm vajadzētu cilvēkam sajust tādu gandarījumu, tādu labsajūtu organismā. To nodrošina šī fiziskā aktivitāte. Piemēram, seksa laikā sasniedzot orgasmu, izdalās endorfīni, dod šo baudījumu, šo labsajūtu. Interesanti, ka ēdot asus ēdienus, izdalās endorfīni. Droši vien mēģina kaut kā noslāpēt to briesmīgo impulsu, kas ir ienācis jūsu mutē, ka tur deg viss, ja, tad endorfīni tiek iepludināti un cilvēki mēdz justies sajust tādu labsajūtu. Tā kā endorfīni ir viena ļoti svarīga ķīmija mūsu smadzenēs, kura tiešā veidā ietekmē to, kā mēs jūtamies. Labsajūta, eiforija, tāda nomierināšanās. Dopamīns. Arī droši vien dzirdēts vārds, arī dopamīnam ir svarīga loma pozitīva emociju veidošanā. Arī dopamīns plūst pa smadzenēm un arī veidojas citās organismu daļās. Dopamīns fokusē mūsu uzmanību.
Dopamīns paaugstina mūsu baudas izjūtu un gandarījumu. Dopamīns ir daļa no tā saucamās atalgojuma sistēmas, kuras uzdevums ir palīdzēt cilvēkam nodarboties ar to, kas veicina viņa izdzīvošanu. Skan sarežģīti, ideja vienkārši. Vai jums garšo saldumu? Lielākai daļai cilvēku garšo saldumu, pat ja viņi vienā brīdī ir iemācījušies tos nelietot, normāla katrā cilvēkā ir dabiska tieksme pēc saldumiem. Un ja mēs neesam apzināti iemācījušies bremzēt ar saldumu uzņemšanu, tad normālos apstākļos cilvēkam kārojas saldumu, viņš ēd saldumus, un kad viņš ēd saldumus, viņš grib vēl vairāk saldumus, līdz viņi varbūt sāk šķebināt, tad viņš mazliet padzerās un turpinēs saldumus. Ja? Cilvēku izdzīvošanas nolūkos, kad mēs vēl skraidījām ādās un dzīvojām alās, kad vēl nebija lielveikalu, un kad ejot pie kases, kur nestāvēja visi sādi iespējamie snikeri un kas nu visādi šokolādītes un tā tālāk, kad cilvēki pārtika no tā, ko salasīja, no tā, ko nomedīja, kādu dzīvnieku vai kaut ko tam līdzīgi, salds dabā bija kas, dažādi saldi augļi un medus. Ja tev akmens laikmetā dzīvojot, izdevās atrast medu. Tu biji laimīgs cilvēks. Jo medus enerģētiski ir tik koncentrēts, tas tā veicina tavu izdzīvošanu. Jo tu apēdi tur vienu to kārīti vai vienas tās šūnu gabaliņu ar medu, tur citi varbūt pa mežiem ir skraidījuši dienām ilgi. Un knapi tikai savākuši to enerģiju, kas viņiem vajadzīga. A tu spēji to uzņemt vienā momentā. Tāpēc šī kāra pēc salda ir bioloģiski nosacīta cilvēkā. Tas agrāk veicināja vai nodrošināja mūsu izdzīvošanu. Starp citu redzēju vēl nesen kādu dokumentālu filmu par kādām ciltīm, kas dzīvo attālākos un nomaļākos pasaules apgabalos, kaut kur mūža mežos. Un šī filma vēstīja par kādu tātad cilti, kur nu, viņi dzīvo tātad, kā tāda mednieku vācēju kopiena. Un arī šie cilvēki pamanās atrast medu un bites. Un tur bija kāda epizode, kur kāda ģimene, tās galva, vīrs, ir devies medībās un atradis bišu saimi. Nu, vienā nenormāli augstā kokā. Nu, es domāju, nu tādu gandrīz vai tādu deviņstāvu mājas augstumā. Viņš vienkārši kāp tur pakaļ. Tie cilvēki riskēja reāli ar savu dzīvību, lai tiktu klāt tam medumu. Un tā sieva, un tie bērni, un tā saime, viņi skatās uz viņu ar apbrīnas pilnām acīm. Viņš ir mūsu varonis. Ar viņu mēs lepojamies. Viņš ir atradis medu. Tas ir dzīvības un nāves jautājums. Vidē, kur resurss ir tik nabadzīgs, ja tu spēj atrast kaut ko saldu, tas nodrošina tavu izdzīvošanu. Tad lūk, viss, kur mums liekas, ka tas palīdzēs mums izdzīvot, vai ka tas ļaus mums labi justies, tas iedarbina atalgojuma sistēmu. Un cilvēks ir fokusēts, viņš ir uzmanības pilns, viņš ir pievērsts šeit un tagad, viņš darīs visu, lai turpinātu šo nodarbi. Par to atbild dopamīns. Tas, un par to savā grāmatā gribas spēka instinkts, ļoti ekscelenti raksta Kelly McGonigal, psiholoģijas doktora un pasniedzēja Stanfordas universitātē. Jebkas, par ko jūs domājat, ka tas liks jums justies labi, tas iedarbina atalgojuma sistēmu, respektīvi palaiž mūsu asinīs dopamīnu. Kad dopamīns, jo tas ir baudas hormons,
kad dopamīns nolaupa jūsu uzmanību. Prāts nofiksējas uz to, lai iegūtu vai atkārtotu to, kas iedarbināja sistēmu, lai kas tas arī būtu. Dopamīna pieplūdums pats par sevi nerada laimi. Sajūta drīzāk līdzinās uzbudinājumam, viņa raksta. Mēs jūtamies modri, pamodušies, pārņemti, mēs atpazīstam iespējamību sajusties labi un esam gatavi darīt jebko, lai to sasniegtu. Evolūcijai neinteresē pati laime, tā izmanto laimes apsolījumu, lai liktu mums cīnīties par savu izdzīvošanu. Tādējādi laimes apsolījums, nevis tieši laimes pieredze, ir smadzeņu izmantot stratēģiju, lai mēs turpinātu medīt, vākt, strādāt un pāroties. Pat ja atalgojums pats tā arī netiek piedzīvots, atalgojuma apsolījums kombinācijā ar augošo nemieru, kad aizdomājamies par pārtraukšanu, ir pietiekams, lai mēs uzķertos. Un tas, draugi, ir mehānisms visām iespējamām atkarībām. Jebkura veida atkarība, kura mums piemīt, alkoholisms, narkotikas, šopaholisms, seksuālā atkarība, visa veida atkarības, pašas par sevi nav nekas, jo tajās visās tas slēptais mehānisms ir dopamīns. Tajā brīdī, kad jūs, ja jūs esat, piemēram, atkarīgs no azartspēlēm, tajā brīdī, kad jūs ieiet spēļu zālē, dopamīns ieplūst jūsu asinīs. Tas ir tas, kas liek jums būt nomodā, kas liek jums aizmirst visu pasauli, tas ir tas, kādēļ jūs varat negulēt dienām un naktīm, tas ir tas, kas fokusē visu jūsu uzmanību. Kad jūs braucat mājās un domājat, ka es varētu iedzert šovakar aliņu, ja jums ir problēmas ar alkoholu. Tas ir dopamīns, kurš jau pa ceļam vēl tikai jau liek jums sajusties labi. Un jūs varat izdzert vienu aliņu un piekto un desmito, ne tajā ir tas efekts. Nu, arī tur, protams, ir efekts, jo tu vienkārši tur zaudē samaņu un tev it kā liekas, ka paliek vieglāk dzīvot. Bet patiesībā dopamīns asinīs ir tas slēptais dziļākais mehānisms jebkurām atkarībām. Jo kaut kādu iemeslu dēļ mums liekas, tas palīdzēs man dzīvot. Un tiklīdz kā man liekas, ka tas palīdzēs man dzīvot, tā atalgojuma sistēma tiek iedarbināta. Un dopamīns ir asinis. Un ko mēs darām, kad mēs to praktizējam, un mēs sākam nojaust, kaut kas nav labi. Man jau paliek slikti ēdot tās konfektes. Ja? Vai es jau jūtu reibumu, es vairs nevaru pastūrēt. Ja? Vai vēl kaut ko, vai, piemēram, es tur jau paspēlēju visu naudu, man vairs nav ko mājās aiznest savu algu. Tajā brīdī, kad mēs sākam just, ka nu pat ir slikti, vēl lielāks šausmas mūs pārņem, iedomājoties, ka mēs pārtrauksim to un būs pavisam slikti. Un mēs turpinam to darīt. Ja. Jo tas nepatīkamais stāvoklis, ka tev dopamīns beidzās, tam nekas nelīdzinās. Tāpēc cilvēki, ja vien var, viņi mēģina un dara to, cik vien iespējams. Un beigās, protams, kopumā mēs tikai savas dzīves sabeidzam, jo kopumā jau mēs sākam justies aizvien sliktāk, jo patiesībā mēs vairs nekontrolējam savu dzīvi, savu uzvedību, savas attiecības un vispārējo. McGonigal raksta, ka zināšanas par to, kas notiek, protams, neatcels visas jūsu iegrimas. Taču šīs zināšanas sniegs vismaz iespēju uztrenēt jūsu nē spēku. Nu tā, ka tu sāc saprast, kas īsti te notiek, tad tev jau ir vieglāk ieņemt kaut kādu pozīciju iepratim tam, kaut kādu attieksmi. To dara dopamīns. No vienas puses, ļoti jaudīga ķīmija, lai mēs varētu izdzīvot. No otras puses, ja tā aiziet pa nepareizo ceļu, ja mēs uzķermies uz tiem falšajiem apsolījumiem, tas ieved mūs absolūti purvā. Nu, un, protams,
serotonīns, vēl viens vārds, kas noteikti ir dzirdēts. Serotonīns arī ir ķīmija mūsu smadzenēs un ne tikai, kas regulē miegu, nosaka apetīti un samazina stresa līmeni. Ir ļoti plaši izplatīts viedoklis, ka samazināts serotonīna daudzums smadzenēs ir viens no cēloņiem klīniskajai depresijai. Tas ir ļoti plaši izplatīts viedoklis, un tāpēc farmācijas kompānijas vienkārši plaukst un zeļ, jo visos piedāvātajos antidepresantos ir iekšā serotonīns. Ja tev ir depresija, klīniskā depresija, ko konstatē ārsts, viņš tev izraksta antidepresantus, Prozakus un vēl visādas tādas un kaut kādas lietas, tur visur iekšā ir serotonīns. Tā kritika iepretim farmācijas kompānijām ir tā, ka patiesībā šī saikne starp klīnisko depresiju un serotonīnu, pazemināto serotonīnu, šī saikne nav pierādīta. Tā nav pierādīta. Jo nav skaidrs, kas tad ir optimālais balans, kādam ir jābūt cilvēku smadzenēs šai ķīmijai. Un turklāt klīniskā depresija ir piemeklējusi cilvēkus ar ļoti dažādiem serotonīna līmeņiem smadzenēs. Un līdz ar to kritiķi saka, ka tas ir tāds farmācijas kompānija, tāds uzpūsts mazliet pasākums, ka lūk, ja tev ir klīniskā depresija, tad tev ir jādzer šie te antidepresanti, kuros ir serotonīns iekšā. Lai gan, protams, serotonīnam ir nozīme tajā, kā mēs jūtamies savā ikdienā. Un kas ir tas specifiskais un interesantais, manuprāt? Serotonīns sintezējas smadzenēs, kā arī visi tie iepriekšējie, bet ne tikai. Viņš sintezējas arī citās organismu daļās. Vēderā un tā tālāk vēl kādās citās šūnās. Bet problēma ir tā, ka serotonīns no citām ķermeņa daļām netiek iekšā smadzenēs, jo smadzenes aizsargā īpaši tādu asiņu barjera, kas neļauj nevajadzīgiem, tā sakot, kaut kādām vielām vai impulsiem ienākt smadzenēs. Un tas serotonīns, kas sintezējas ķermenī kaut kur citur, viņš netiek iekšā smadzenēs. Līdz ar to, ja smadzenēs ir pazemināts serotonīns, tad mēs jūtamies slikti, nomākti, jā, depresīvi un tam līdzīgi. Jādzer varbūt zāles, nu tās, kurās tas serotonīns iekšā. Bet var iztikt arī bez tā. Kāpēc? Tāpēc, ka serotonīnu sintezē aminoskābe triptofāns. Un savukārt šis triptofāns tiek iekšā smadzenēs. Tas nozīmē, ka mums kaut kādā veidā tas triptofāns ir jādabū tur iekšā. Kur viņi dabūt? Kas tas tāds ir? Aizrādās triptofānu šo aminoskābu satura olbaltumvielas. Produkti kā piens, biezpiens, jogurt, auzas, banāni, dateles, šie minētie produkti satur šo aminoskābi triptofānu. Tas nozīmē, ka ēdot šos produktus, jūs dabīgā veidā ļaujat triptofānam nokļūt jūsu smadzenēs, kur tas sintezē serotonīnu, un jūsu labsajūtas līmenis mazliet paceļās. Ēdot biezpienu, ēdot auzu putriņu no rīta, ja? It kā senču ierastās gudrības un pašsaprotamās lietas. Ļoti vērtīgas no ķīmijas, labsajūtas un prieka viedokļa. Līdz ar to, draugi, no bioloģiskā viedokļa raugoties, secinājumi ir kādi? Ja mēs gribam palīdzēt priekam rasties sevi, tad no bioloģiskā viedokļa mums ir nepieciešams pietiekami ilgstošas fiziskas aktivitātes. Tās ir ļoti svarīgas, ja gribam paaugstināt savu dzīves prieku. Vienkārši fiziskas ilgstošas aktivitātes. Īpaši, ja mēs esam cilvēki, kas sēžam birojos vai daram kaut kādu statiska veidu darbu. Pastaigas, sports,
Vienalga, dariet, ko gribiet. Slēpojiet, nūjojiet, skrieniet, peldiet, tikai dariet to pietiekami ilgi. Pastaigājieties vismaz 30 minūtes fiziskas aktivitātes intensīvas. Otrkārt, labsajūtas uzlabošanas nolūkos ir jāizvēlas olbaltumvielu saturošu pārtiku. Jau mans nosauktie minētie. Visi veidi piena produkti. Lūk, banāni, datelis, auzes. Un treškārt, un te mēs nonākam pie tā skaistākā, Salamana mācītāja grāmatā 9. Nodaļā, ar 7. Pantu sākot, Salamans saka šādi. Tad nu ej, ēdi savu maizi ar prieku un dzer savu vīnu ar priecīgu sirdi. Jo Dievs jau no sākta gala tādu tavu rīcību ir atzinis par labu. Nēsā allaž baltas drēbes, lai tavai galvai netrūkst eļļas svaidāmās. Baudi šo dzīvi ar savu mīļoto sievieti visās tajās ātri zūdošās dzīves dienās, ko Dievs tev ir piešķīris zem saules. Visu, ko tava roka spēja ar taviem spēkiem veikt, to dara. Es domāju, Salamans bija izglītots šajos jautājumos. Viņš zināja, kas ir endorfīni, viņš zināja, kas ir dopamīns, viņš zināja, kas ir serotonīns. Viņš zināja, ka dzīves priekam ir vajadzīgas arī fiziskas baudas. Un no tām nav jābaidās. Tā mēs esam veidoti, tā mēs esam būvēti. Dievs jau no sākta gala tādu tavu rīcību ir atzinis par labu. Tikai mums ir atbildīgi jātiec pret šīm fiziskajām baudām. Mums ir atbildīgi jālieto savus dopamīnus. Noformulēsim to tā. Un tad viss būs kārtībā. Vismaz no bioloģiskā viedokļa. Bet skaidrs, ka priekam ir arī tie psiholoģiskie nosacījumi. Un prieka izjūta ir lielā mērā atkarīga arī no dažādām psiholoģiskām norisēm un mehānismiem, kuri mūsos realizējas mūsu savstarpējo attiecību rezultātā. Un patiesībā tas ir viens no emociju uzdevumiem, kā jau mēs to konstatējām. Emocijas palīdz reaģēt uz apkārtējo vidi un tajā notiekošo. Un tā kā cilvēks ir sociāla būtne, un mēs dzīvojam kopā viens ar otru, tad, protams, ar savām emocionālām reakcijām un to izrādīšanu, ko mēs darām, mēs signalizējam viens otram un pārējiem par saviem nodomiem un potenciālo rīcību. Tāpēc mūsos ir emocijas, lai mēs signalizētu, ko es tūlīt darīšu. Ja kāds man nāk klāt uz ielas un sāk kaut ko, tur grib man kaut ko atņemt vai vēl kaut ko, tad mans paaugstinātais tonis vai mans draudīgais skatiens vai mana mazliet iespringusī ķermeņa forma, tās visas ir momentānas emocionālas reakcijas, kuras brīdina nenāc klāt. Esmu gatavs kauties. Ja. Tā ir emocionāla reakcija, kuras uzdevums ir signalizēt par maniem nodomiem. Un redziet, tad atkarībā no situācijas, kurā mēs dzīves laikā nonākam, mēs tad tiešām esam gatavi cīnīties, vajāt, aizstāvēt, pakļauties, izrādīt lojalitāti, atbalstīt vai lūgt atbalstu, meklēt seksuālo partneri, ja esam atraduši mēģināt pārliecināt viņu. Tas viss notiek cauri emocionālajām reakcijām un šiem signāliem. Un ļoti bieži tas, kā mēs jūtamies, ir lielā mērā atkarīgs no mūsu attiecībām, kādas mums ir savā starpā. Te divas rakstuvietas, vienkāršas, bet ļoti simptomātiskas. Otrā Jāņa vēstule, Jānis raksta, kaut gan man jums ir daudz ko rakstīt, bet es negribēju to darīt uz papīru un ar tinti, bet es ceru nākt pie jums
un runāt no mutes uz muti, lai mūsu prieks būtu pilnīgs. Viņam ir prieks būt kopā ar tiem cilvēkiem, un ja viņš beidzot varētu viņus ieraudzīt un atkal būt kopā, nu tas prieks būtu pilnīgs. Vai nav forši? Vai kā apustuls Pāvils 2. Vēstulē Korintiešiem 7. Nodaļā? Man ir pilnīga uzticība uz jums. Es esmu lepns par jums un ļoti iepriecināts. Neraugoties uz visām mūsu bēdām, mans prieks ir ļoti liels. Cik daudz nozīmē labas attiecības ar līdzcilvēkiem. Tas ir milzīgs prieka un gandarījuma avots. Bet dažkārt ir pilnīgi otrādi. Attiecības ar līdzcilvēkiem nebūtu nav prieka avots, bet pilnīgi pretēji. Un dažkārt tas notiek pilnīgi nevajadzīgi pārpratumu veidā. Un atkal jāsaka, pateicoties tieši tam pašam mehānismam, ka mēs spējam just viens otru emocijas. Un ka normālos apstākļos emocijas, kas mūsos ir domāts, lai signalizētu par mūsu nodomiem un mūsu potenciālo rīcību. Nu, iedomāsimies situāciju. Jūs esat darbā, kaut kas ir noticis tur slikts, jūs esat kļuvis dusmīgs. Atpazīsti? Mēdz būt tā kādreiz. Nu, vienkārši kaut kāda tāda epizode, jūs esat reāli dusmīgs. Kaut kādu iemeslu dēļ jūs nedrīkstējāt šīs dusmas izrādīt. Nu, varbūt jūs esat pārdevējs veikalā, tur klients ir vienkārši bijis nekaunīgs, jūs nedrīkstat uz viņu kliekt, jūs nedrīkstat viņu pasūtīt. Jums tas viss jānorīk. Kaut kādu iemeslu dēļ šīs dusmas jūs nedrīkstējāt izrēģēt, izrādīt. Varbūt nemācējāt vienkārši. Varbūt esat vienkārši pieklājīgs cilvēks. Varbūt bailīgs cilvēks. Varbūt nav vienkārši prasme. Rezultātā jūs esat dusmīgs, bet diena tikko sākusies. Dienas laikā šim dusmām, kuras jūsos tur mutuļo, pāri klājās un uzslaiņojas vēl visādas emocijas. Ienāk kāds cits cilvēks, viņš ir laipns un viņš jūs iepriecina un vēl kaut kas, un tad ir kāds stress, un tad ir kāds konflikts, un tad ir vēl kaut kas, var sakot, visādas emocijas krājās pa virsu. Bet tās dusmas ir bijušas tik intensīvas, ka nu, viņas tur apakšā vienkārši grūst visas dienas garumā, bet viņas īstenībā jau ir aizmirsušās pat. Vienkārši darba dienai noslēdzoties, jūs jūtaties slikti. Vispārīgi tā slikti. Jūs atnākat mājās, jūs ienākat pa durvī, jūs tuvākie ģimenes locekļi raugās uz jums un nolasa jūs emocijas. Un nolas šajā te emocionālajā spektrā, protams, to visdominējošāko emociju. Kādu? Dusmu, kuru jūs pats varbūt sen jau esat aizmirsis, jo tur ir tik daudz visa kā bijis. Bet viņi tai ir nolasījuši šīs jūsu emocijas. Kaut kā tie cilvēki tā sasveicinās, un tu nevar saprast, kas notiek, kaut kā tevi tā priecīgi nesagaida neviens, un tu paliec velīgināts, un tu esi dusmīgs, tev sāk kaitināt kaut kādi nenolākti trauki, tur vēl kaut kādi bērni tur plinšķina savus klavierus, vai tur ūdens tek tajā krānā jau nedēļa ilgi un krīt uz nerviem, un sieva nav sazvanījis meistaru, un tas nav atnācis, un tur viss tur notiekās. Un visiem rodas sajūta, un tev pašam, un taviem ģimenes locekļiem, ka tie konflikti rodas šeit un tagad. Ka tās tavas dusmas izsauc viņu kaut kādas rīcības un neizdarības. Bet tā nav taisnība. Tās dusmas ir bijušas klātesošas, patiesībā visas dienas garumā. Tikai viņas jau sen ir pazudušas tajās pārējās emocijās, un tu viņas vairs īsti neapzinies. Tad lūk, ja dusmas netiek apzinātas, izrēģētas, izrunātas, un paskaidrotas sev un citiem, tad ilgtermiņā starp cilvēkiem notiek atsvešināšanās. Nevienam nepatīk būt kopā ar dusmīgu cilvēku.
Tu vienkārši konstatē dusmas otrā cilvēka. Un tu vienkārši domā, bet kāpēc? Kur es esmu vainīgs? Un uz tā bāzes veidojas konflikti un kašķi un strīdi un viss iespējamais. Bet tas ir pārpratums. Tāpēc, ka tie emocionālie signāli, viņi visu laiku tiek sūtīti. Bet tas adresāts vairs nav īstais. Tur vajadzēja izbilloties tur, no rīta jau. Tas nenotika. Kas ir risinājums? Atkal jāsaka šis vārds vērīgums. Vērīguma praktizēšana. Būt uzmanīgam pret sevi. Vienalga, kā jūs to darat, vai jūs meditējat, vai jūs rakstat dienas grāmatu dienas beigās, vai jūs katrā mirklī, kad jūsos ir kāds emocionāls uzplaiksnījums, to vienkārši piefiksējat, pierakstat uz papīra. Pilnīgi vienalga, dariet, ko jūs gribat. Bet dienas beigās mēģiniet atcerēties, kas tad bija tās spilgtākās emocijas, kuras jūs esat paņēmuši līdzi, piemēram, uz mājām. Viņas pat nav jāanalizē. Vienkārši sākotnēji pietiek, ka jūs viņus piefiksējat vispār. Un tas svarīgākais ir, ka tiem, kas ir neiesaistīti, nu jūsu mājinieki, piemēram, kad jūs atnākat mājās, ka jūs viņiem paskaidrojat. Es esmu šobrīd dusmīgs, bet tam nav saistība ar tevi, ar tevi, ar tevi. Un es varbūt būšu īgns visu atlikušo vakaru. Un varbūt man jāiet paskriet 30 minūtes. Vai man jāieguļās karstā vannā, vai man jāiedzer vīna glāze, bet ar mēru, ne katru vakaru. Ja? Respektīvi, varbūt man kaut kas ir jāizdara, lai es varētu iziet ārā no tā dusmu stāvokļa, bet ir jāpaskaidro, ka manām dusmām, īgnumam un tam nav sakara ar jums, kurus es neesmu redzējis visu dienas garumā. Protams, ja ilgstošākā laika posmā situācijas atkārtojas, emocijas atkārtojas. Nu, tad iespējams, ka vajadzētu pāranalizēt, kāpēc tas tā ir. Kāpēc ir tā, ka es visu laiku kāpju uz kaut kādiem grābekļiem un pierēja jau ir rievi jau iesitusies. Ja? Tad varbūt ir vajadzīga analīze. Nu, vienalga, lasiet grāmatas, ejiet pie terapeita, runājiet ar mācītāju, vienalga. Bet analizēt var tikai to, kas ir parādījies aktīvajā apziņā. To tikai var analizēt. Ja jūsu aktīva apziņa ir tukša, tur nav ko analizēt. Bet redziet, problēma nav tikai ar aktuālajiem notikumiem. Šodien darbā bija tā, vai tur bija tas, vai šis, vai tagad te kaut kāds kašķis notiek. Ļoti bieži, tikpat lielā mērā mūsu dzīves prieku aptumšo kaut kādi pagātnes notikumi, kuros mēs vienkārši esam iestrēguši. Un mēs pie viņiem atgriežamies savās domās atkal un atkal un atkal un atkal. Citu cilvēku uzvedību un emocionālie signāli, protams, rada mūsos attiecīgu pretreakciju. Gan pagātnes, kaut kādu notikumu, gan šī brīža. Taču mums ar laiku ir jāiemācās, un tas ir burtiski jāiemācās, ka primārā atbildība par savu dzīvi ir mums pašiem. Pat ja mana emocionālā reakcija ir automātiska, un tādas viņas ir, no tā jūs nekad netiksiet vaļā. Emocionālās reakcijas ir automātiskas. Tad mana attieksme pret šo reakciju gan ir mana atbildība un mana izvēle. Un līdz ar to dzīvesprieka atjaunošanā viens no tādiem fundamentāliem ieteikumiem ir iemācīties tikt galā ar savu pagātni. Tā ir ļoti liela lieta. Tas ir tāds resurs, dažkārt tā kā tāds klints bluķis pie kājas, velkās līdzi un tu nevar pavilkties pa dzīvi, tāpēc ka tu neesi ticis galā ar savu pagātni. Psihiatrs Abrahams Tverskis, viņam ir tāda grāmata nesen iznākusi iztulkot latviešu valodā atkarīgo domāšanu. Man ļoti patik, iesaka. Viņš raksta šajā grāmatā tā. Atkarīgie, tāpat kā citi ar psiholoģiskām problēmām sirpstošie, var būt savās nelaimēs vaino vecākus.
To netīši ir veicinājusi populārā psiholoģija. Daži atkarīgie pavada neskaitāmas stundas atceroties pagātni un cenšoties izmantot šo informāciju, lai nodotos žēlumam pret sevi un gūtu attaisnojumu apreibinošo vielu lietošanai. Es uzskatu, ka ir noderīgi atzīt, jā, pat ja tu esi tāds, kādu tevi ir izveidojuši tavu vecāku. Ja tu tāds paliksi, tad tās sodīts ir tevis paša vaina. Mēs nevaram pārveidot pagātni. Pievērsīsimies tam, lai veiktu vajadzīgās izmaiņas un uzlabotu tavu dzīvi nākotnē. Pagātne ir pagājusi. To vairs neatgriezt. Bet tu vari kaut ko darīt lietas labā tagad, nevis vienkārši gremdēties un žēloties par pagātni. Un, protams, ka viens no tādiem iedarbīgākajiem instrumentiem pagātnes traumu dziedināšanā ir piedošana. Piedošana kā ļoti efektīvs instruments. Gan piedošanas lūkšana, lūgt piedošanu, gan piedošanas sniegšana. Bet kas ir piedošana? Tā ietver sevī divas komponentes. Pirmkārt, atkal to pašu apzināšanos. Proti, skaidru izpratni par to, kādas tieši ir manas emocijas un kas tieši konkrētajā situācijā tika atņemts vai netika iedots. Ir jābūt skaidrībai. Bez iekšējas skaidrības piedošana nevar notikties. Tur vispirms ir šai skaidrībai jāparādās. Un otrkārt, pie piedošanas piederās šis apzinātais lēmums. Piedošana ir mans apzināts lēmums. Tas ir gribas akts. Vai nu es lūdzu piedošanu, un es izvēlos iet un palūgt piedošanu. Vai es piedodu, es apzinos, un es piedodu. Un kad tas ir izdarīts? Kad šis piedošanas akts ir izdarīts. Tad katru reizi, kad dažādi iemesli dēļ mēs atkal atcerēsimies to epizodu, un, protams, atkal notiks emocionālā reakcija, no tā nevar izvairīties. Mums vienkārši vajadzētu sev atgādināt, ka tā ir tikai reakcija. Patiesībā lieta ir atrisināta. Es pats pieņēmu lēmumu un pieliku punktu tai lietai. Šī ir tikai mana emocionāla reakcija. Un visas emocionālas reakcijas pāriet. Jebkurš emocionāls impulss, viņš ir uz brīdi un viņš noplok. Mūsu problēma ir tā, ka tad, kad parādās mūsos emocionālais impulss, nu tas tā kā miskastē vāks atverās, un tu meties tur iekšā ar visām rokām un kājām un esi gatavs tur atkal ņemties, un tad smird vēl ilgu laiku, protams. Bet tā miskasta atverās, un viņa aizverās vienā brīdī. Ļaujiet viņai aizvērties, nemetieties tur iekšā pārsteidzīgi. Tas, lūk, ir attieksmes jautājums. Tas ir attieksmes jautājums. Un tā ir atbildības uzņemšanās par savu dzīvi. Sociālo zinātņu doktore profesore Brené Brown pētīdam prieka fenomenu, viņa ir nonākusi pie secinājuma, ka no vienas puses cilvēki ļoti grib piedzīvot prieku. Par to liecina arī jūsu klātbūtne. Bet tad, kad cilvēki patiešām piedzīvo kaut ko ļoti priecīgu, viņi saka ļoti bieži, intervijās cilvēki saka, ka tur ir viena līdzi ejoša emocija – bailes. Un viņa angļu valodā lieto pat vārdu teroru – šausmas. Proti, tās ir bailes, ka šis prieks varētu beigties. Ka kaut kas notiksies tāds, kā rezultātā tas beigsies. Tas tiks atņemts. Tas pazudīs. Tas beigsies. Un tas ir īpaši epizodēs, kur mūsu sirds ir kaut kam ļoti, ļoti pieķērusi. Par kaut ko ļoti, ļoti priecīgi. Nu tā, ka
nu tik priecīgi, ka mēs no vienas puses ārkārtīgi priecājamies par to dārgumu, un no vienas puses mūsos ir šīs bailes un šausmas, ka tas mums tiks atņemts. Un ziniet, dažkārt tā notiek. Dažkārt cilvēki piedzīvo, ka ļoti liels prieks, kuru viņi ir izdzīvojuši, kaut kādu nezināmu iemeslu dēļ, viņu dzīvēs kļūst par nelaimes priekšvēstnes. Un tad cilvēki iemācās, ko darīt? Nepriecāties. Jo viņiem liekas, ka ja viņi priecāsies, notiks nelaime. Bet tā ir kļūda domāšana. Tieši saiknes starp šo nav. Tas ir īsts ceļš, kuru mēs esam izveidojuši paši. Vai arī, kā raksta manas minētais Abrahams Tversis, daudzi atkarīgie nespēja labos notikumos saskatīt labo. Atkarīgo domāšana no vienas puses šķiet ir pilna ar slimīgām neveiksminieku izjūtām. No otras puses atkarīgie baidās, ka jebkādi notikumi, kas attīstās kaut cik veiksmīgi, galu galā tomēr novedīs pie neveiksmes. Un dažiem atkarīgajiem ir tāds rīcības mehānisms, ka viņi nonāk līdz veiksmes slieksnim un tad sabotē paši sevi. Tu nonāc līdz veiksmes slieksnim, un tu sabotē sevi, jo tu uzskati, ka tev tas nepienāk. Un rezultātā tu esi sākumā tā kā sapriecājies, un beigās nekas nevisnāc, jo tu pa vidu esi pats to sabotējis. Bet risinājums ir ne jau nepriecāties vairs, ar domu, ka ja es nepriecāšos, nekas slikts nenotiks. Risinājums ir saprast šo kroplīgo mehānismu sevi. Risinājums ir saprast, ka es tomēr esmu tā vērts, lai piedzīvotu kaut ko labu. Jo tas rodas no nevērtīguma sajūtas. Tas, ka man nepienākas. Tas, ka es sabotēju pats sevi, rodas no nevērtīguma sajūtas. Man nepienākas. Kas es tāds esmu, lai piedzīvotu šo braucienu, piedzīvotu šo paaugstinājumu, piedzīvotu šīs attiecības? Es jau nedrīkstu to piedzīvot. Es neesmu tā vērts. Un cilvēks pats sabotē šo pasākumu. To angļu valodā dēvē par self-fulfilling prophecy. Pašīstenots pravietojums. Pravietojums, kuru tu pats realizē. Pie vainas ir šī sagrozītā domāšana. Kas, lai arī īpaši raksturīgi ir atkarīgiem un līdzatkarīgiem cilvēkiem, tomēr zināmā mērā piemīt visiem. Vēlreiz citējot Tversi, atkarīgo un līdzatkarīgo domāšanas pašapmāna iezīmēm ir daudz kā kopīgi. Abos gadījumos bieži vērojams noliegums, racionalizēšana un projicēšana. Abos gadījumos var pastāvēt pretrunīgas domas, un spēcīga pretestība mainīties pašam un vēlme mainīt citus. Abos gadījumos ir maldīgs priekšstats par kontroli un nemainīgs zemes pašnovērtējums. Protams, šis teikums ir tā vērts, lai uz tā bāzes veselu semināru izveidotu, bet šobrīd tā ir tikai ilustrācija, ka ļoti daudz, kas ir atkarīgs no mūsu domāšanas, no mūsu uzskatiem, no mūsu ticības, atkal varētu teikt. Un mēs tai pievērsīsimies pēc mirkļa. Bet Brauna savukārt pēc šiem ilgadīgiem pētījumiem ir pārliecināta, ka patiesas un noturīgs prieks dzīvē nav iespējams bez pateicības. Bez pateicības izjūtas. Ja tu gribi noturīgu prieku, tev ir jāiemācās būt pateicīgam. Dažkārt mēs sajūtamies pateicīgi bez īpašas piepūles, kā jūs to zinat. Mums nav ļoti tur kaut kā jācenšās, mēs sajūtamies vienkārši pateicīgi. Tas ir īpaši reizēs, kad mēs piedzīvojam negaidīt kaut ko ļoti labu. Taču, redziet, jo augstāks ir mūsu dzīves līmenis,
Jo nodrošinātāk mēs esam, jo pašsaprotamāk mēs uztveram daudz ko labu, kas mūsu dzīvēs notiek. Un attiecīgi pašsaprotamais nerada ļoti tādu pateicības izjūtas daudz. Bet es teiktu, ka pacietību, ja mēs apzināmies to kā problēmu, ka mēs neesam īpaši pateicīgi cilvēki, un ka mēs daudz biežāk labo, kas mūsu dzīvēs uztveram pašsaprotam, ja mēs to problēmu pamanām, es gribētu teikt, ka pateicību tomēr var iemācīties praktizēt. Un, piedodiet, atkal tas ir saistīts ar to, cik mēs esam vērīgi. Spējam pamanīt, spējam ieraudzīt, kas un kā mūsu dzīvēs notiek. Man ir aizdomas, ka mēs, kad dzīvojam savu dzīvi, mēs katru dienu uztveram tā kā tādu lielu komplektu. Ah, sāksies jauna diena. Es jau zinu apmēram, kas tajā paketē tur iekšā. Jābrauc ar mašīnu uz darbu, jāsēž kaut kas jāraksta, kaut kādi cilvēki būs, vakarā tur vēl kaut kas, tad braukšu mājās, jābrauc veikalā. Es apmēram zinu. Nu, tāda paketa, tāda liela kārtējā paketa tavā dienā. Bet, manuprāt, pateicības praktizēšana nozīmē, ka tu izsaiņo, ka tu apzināti mācies izsaiņot šo paketi. Šo dāvanu, sacīsim tā, tev ir uzdāvināta diena. Un tā vietā, lai šo dāvanu paņemtu to kastu un nolikt pie visām pārējām rindām un teikt, es jau zinu, kas tur iekšā. Kad tu mācies šo dāvanas kasti attaisīt, tu izvelc ārā, saulīte spīd. Tu izvelc ārā, kāds tevi pasveicināja, kāds tevi pamanīja un pasmaidīja tev. Tu izvelc ārā, man labi izdevās kaut ko izdarīt šodien. Tu izvelc ārā un skaties, es paspēju laikā tur. Respektīvi, ka tu izpako to dienu, ka tu velc laukā tos mazumiņus, tos krikumiņus, un tu iemācies būt pateicīgs par to, ko tu tajā dāvanas kastē atrodi. Nevis tu viņu visu tā nobīdi malā un saki, jā, tur ir tā dāvana, es jau zinu. Un pavisam noteikti pateicību un arī apmierinātību ar dzīvi paaugstina iesaistīšanās aktivitātēs, kuras mūs paņem, kuras paņem mūsu uzmanību, kuras paņem mūsu laiku, kuras nolauk mūsu uzmanību, teiksim tā, pārņem pilnībā mūsu apziņu. Atrodiet kaut ko, kas jūs interesē, bet pa īstam interesē, kas jūs aizrauj. Kaut ko, kas liekas pietiekam vērtīgs, lai tam veltītu laiku, lai tam veltītu savu enerģiju. Un atraduši, dariet to. Neattaisnojieties, neaizbildinieties, vienkārši dariet to. Tas ir jūsu izdzīvošanas jautājums. Veltījiet tam savu laiku, veltījiet tam savu enerģiju, un jūs piedzīvosiet pozitīvu atgriezenisko saikni. Varbūt pateicoties dopamīnam, ja? Varbūt. Bet jūs piedzīvosiet enerģiju, jūs piedzīvosiet motivāciju, dzīvesprieku. Varbūt tā ir jūsu profesionālā nodarbošanās. Varbūt tas, ar ko jūs pelnat maizi, jums tik ļoti patīk, ka jūs visā pilnībā esat tajā iekšā. Varbūt tas ir jūsu hobijs. Jums patīk kaut ko darīt tik ļoti, ka tad, kad jūs to darāt, jūs esat aizmirsis visu pasauli. Tad tas ir tas īstais. Varbūt tā ir brīvprātīga kalpošana. Vienalga, lai kas tas būtu. Esat to atraduši, neļaujiet nevienam to sev atņemt. Un visbeidzot, prieka garīgie nosacījumi. Es jau jūtu, ka šis vakars mazliet ieguksies, piedodiet. Ļoti skaidri mums ir jāierauga arī mūsu garīgās dzīves, respektīvi ticības, pārliecības, vērtība, ietekme uz mūsu emocijām. Tajā skaitā prieku. Prieks, kā mēs zinām, ir viens no svētā gara augļa sastāvdaļām. Galatieši 5. Nodaļā, tur Pāvils pie gara augļiem raksta, cits starpā viņš saka, tas ir prieks. Viņš runā par miesas darbiem, un viņš runā par dzīvošanu garā. Viņš pretnostat šīs abas lietas. Un es domāju, ka viņš grib pateikt, ka ļaušanās noteiktai garīgai pieredzei
agri vai vēlu rezultējis konkrētās izvēlēs, konkrētā rīcībā, konkrētā dzīvesveidā. Ja tu ļaujies konkrētai garīgai pieredzei, agri vai vēlu tas rezultējis konkrētā rīcībā. Vai varbūt arī ir otrādi. Konkrētās izvēles dažādās dzīves situācijās, realizētas vienmēr konsekventi, viņas noved pie tava dzīvesveida, kuru var raksturot un apzīmēt ar kaut kādu garīgu pārliecību, kā kaut kādu garīgu pārliecību. Un tas patiešām tā ir. Mēs, varbūt visbiežāk mēs to nepamanām, bet patiešām mēs pieņemam lēmumus un rīkojamies, balstoties tajā, kam mēs ticam un ko uzskatām par patiesu. Reāli, draugi, ikdienā mēs pieņemam lēmumus un rīkojamies, balstoties tajā, kam mēs ticam un ko uzskatām par patiesu. Īstenībā. Viena lieta ir, ka mēs deklarējam, ka mēs esam kristieši. Viena lieta ir, ka mēs deklarējam, ka mēs esam par mieru pasaulē. Viena lieta ir, ka mēs deklarējam, mēs esam tur pret šo vai pret to. Bet reālajā dzīvē mēs pieņemam lēmumus un rīkojamies saskaņā ar mūsu patieso ticību. Un te ir vērts sevi pavērtēt. Te ir vērts uz sevi palūkoties. Kam es īstenībā ticu? Ko es īstenībā uzskatu par patiesu? Un tāpēc es pašā sākumā teicu, pievērst uzmanību savai ticībai. Tā ir ļoti nopietna lieta. Tas ir godīgums pašam pret sevi. Un ja mēs tā kādreiz sāksim darīt, mēs pamanīsim, ka mēs īstenībā ticam nu visvisādām lietām. Mūsos ir visvisādas, tik fundamentālas pārliecības, kurām varbūt nav nekā kopīga ar mūsu kaut kādām deklarētām pārliecībām. Un šādu te ticību, šādu pārliecību, ka kaut kas ir patiesis, viņi ir ļoti daudz. Un viņas ir tik fundamentāli cilvēkos iekšā, ka viņi dienā rīkojas saskaņā ar tām, tikai paši to nepamana. Dusmoties ir slikti, vīrieši neraud, viss ir atkarīgs no manis paša, alkohols palīdz, nauda dara laimīgu, un tā tālāk un tā joprojām. Mums ir entās ticības, kurās balstoties mēs dzīvojam. Jūs zināt, ka Bībelē un jaunajā derībā, protams, arī aicinājums priecāties ir ļoti daudz. Priecāties vienmēr, priecāties par visu, arī un īpaši grūtos brīžos un pārbaudījumos. Jēkaba vēstulē pirmajā nodaļā ir rakstīts, ik reiz, kad pār jums mani brāļi nāk dažni dažādi kārdinājumi, uzņemiet tos ar vislielāko prieku. Saprastam, ka jūsu ticības pārbaudīšana rada izturību. Uzņemiet pārbaudījumus ar prieku. Jēkabs, redziet, bija pārliecināts, ka cilvēka ticībai, lai tā neizdzistu, lai tā neizplēnētu, tai aizvien ir jābūt iespējām aktualizēties. Un kur vēl labākā pārbaudījumos? Ja tava dzīve ir tāda lēzena absolūti, tad arī tava ticība lēnām tur tā dziest, bet tad, kad tavā dzīvē ir turbulences, tad tā tava ticība visu laiku tiek praktizēta, viņa visu laiku tiek uzturēta formā. Tas, manuprāt, ir tas, ko viņš šeit domā. Aicinājums priecāties nav nejauši, jo tāda ir ticības dzīves, jeb garīgās pieredzes dziļākā būtība. Pāvils Romiešiem raksta 14. Nodaļā, ka Dieva valstība ir taisnība, miers un prieks Svētajā garā. Un Pāvils arī novēla turpat vēstulē Romiešiem, lai cerības Dievs jūs piepilda ar prieku un mieru ticībā. Un jūs Svētā gara spēkā kļūtu pārpilni šajā cerībā. Vai ir iespējams priecāties vienmēr un visur? Un par visu. Redziet,
Prieks. Priekam, kā jau daudzām emocijām mūsos, ir visnotaļ plašs spektrs. Tas nav tā, ka prieks. Skaidrs, tas ir tas. Ne, priekam ir ļoti plašs spektrs. Sākot ar tādu iekšēju rāmu, klusinātu prieku. Nu tādu, kas drīzāk līdzinās tādam klusam gandarījumam. Tas ir viens prieka stāvoklis. Līdz visbeidzot tas ir skaļš, nevaldāms, ekstātisks prieks, kur cilvēks nevar nostāvēt, viņš lēkā, viņš kliedz, viņš bļauj, viņš smejās, viņš ir ekstāzē. Tad lūk, jaunās derības aicinājums priecāties. Draugi, nenozīmē nemitīgi atrasties kaut kādā uzbudinātā robežu stāvoklī. Tas nav tas. Tad tas ir pārpratums. Es domāju, tas ir drīzāk aicinājums iepratim tam, kas mūsu dzīvēs notiek, ieņemt noteiktu attieksmi, noteiktu pozīciju, kuru es drīzāk raksturotu ar vārdiem, nu tāda gaiša attieksme, tāds iekšējs miers, lūk pateicība, paļāvība. Nevis, ka tu histēriski smejies un visu laiku pa lekdamies staigā, bet ka tev pret tavu dzīvi izveidojas tāds rāms prieks, tāds gaišums. Kā šito dabūt? Kā šāda attieksme var mūsos izveidoties? Un es teikšu, ka dzīves pieredzes rezultātā, nekā citādi. Reālās dzīves reālajā laikā pieredzes rezultātā. Atsaukšos atkal uz Sālamana mācītāja grāmatu 8. Nodaļu. Sālamans raksta. Es centos izdibināt dziļākās gudrības pamatus un novēroju visu rosību, kas norisinās zemes virsū. Patiesi, visam tam es esmu piegriezis savu uzmanību un centies visu to sev noskaidrot. It īpaši to, ka taisnīgie un gudrie visā savā darbībā ir Dieva rokā. Cilvēks nezina, vai viņš piedzīvos mīlestību vai naidu. Viss viņa priekšā nākotnē ir aizplīvurots. Es redzēju zem saules, ka ne ātrajam skriešanā sacīkstēs tik piešķirt uzvaru. Un ka ne pašam drošsirdīgākajam karā piekrīt uzvaru, un ne gudrākajam peļņas darbā maize, ne arī pašiem saprātīgākajiem bagātība, un arī ne uzskatu ziņā pašiem attīstītākajiem labvēlība. Bet gan, ka tas viss ir atkarīgs no laika un apstākļa. Kā jūs zināt, Sālamans tiek uzskatīts par gudrāko cilvēku pasaulē, un viņš novēro pats savā pieredzē, kā viņš saka, rūpīgi pētīdams to visu, ka tu vari iet un tu vari skriet, un tas nav atkarīgs no tevis paša. Un vienā brīdī savas pieredzes rezultātā cilvēks sāk apzināties, ka viņš un viņa rosīšanās nav un nekad nebūs tieši garants viņa dzīves labvēlīgam iznākumam. Tur ir tik daudz nezināmu ietekmi, tik daudz nezināmu faktoru. Kādreiz tu vari darboties ar vislabāko kvalitāti, bet rezultāts nebūt nav tas labākais. Citkārt, tava rosīšanās ir ļoti apšaubāmas kvalitātes, bet rezultāts izvēršas izcils. Un tad lūk šīs dzīves pieredzes rezultātā cilvēks nonāk pie ticības un pārliecības, kas starp viņu un viņam vēlamo rezultātu tur pa vidu ir kaut kāds filtrs. Tur notiek kaut kas, ko es nesaprotu. Tur ir kaut kāds filtrs. Es varu ņemties un darboties šajā galā, bet kad tas viss iziet caur tam filtram, man nav ne jausmas, kas būs tur otrā galā. Tad lūk šo filtru Bībele sauc par Dievu. Jēzus sauc par debesu Tēvu, Jānis par mīlestību, Pāvils par žēlestību.
Tā ir ticība, ka tu vienā brīdī tu saproti, ir šāds filtrs. Tu to zini, ka šāds filtrs pastāv. Tu zini, ka ne no tavas iešanas un skriešanas. Bet redziet, šai ticībai, jeb pārliecībai, vēl ir jāpārvēršas par paļāvību. Tas nav viens un tas pats. Šie jēdzieni varbūt ir ļoti tuvi, bet tas nav viens un tas pats. Ticēt, jeb būt pārliecinātam, ka kaut kas ir tā, vēl nenozīmē, ka es paļaujos uz šo procesu. Ka es paļaujos, ļaujos šai pieredzei. Tas ir kaut kas cits. Un līdz ar to var paiet ļoti ilgs laiks, kopš cilvēks sāka ticēt tam, ka Dievs ir, tam, ka šis filtrs ir, tam, ka ir tādi mehānismi šajā pasaulē. Var paiet ļoti ilgs laiks starp to, kad viņš sāka ticēt, un to dienu, kad viņš sāka paļauties reāli uz šo. Kad viņš ir gatavs gluži kā 4. Psalma autors teikt, es apgulšos mierā un dusēšu, jo tu vien dari, kad dzīvoji drošībā. Tu esi devis lielāku prieku manai sirdī nekā viņiem laikos, kad viņiem labības un vīni pa pilnam. Citiem vārdiem, ne es pats esmu savas dzīves garants, bet tu, Dievs. Un es uz to paļaujos. Daudz kristīgi cilvēki zina 118. Psalmu vārdus. Šī ir tā diena, ko tas kungs mums devis. Priecāsimies un līksmosimies šinī dienā. Par kādu dienu ir runa? Kas ir šī diena? Tā patiesībā ir jebkura diena. Tā ir katra diena, kuru cilvēks apzinās saņēmis kā žēlistību. Katra diena, jebkura katra diena, par kuru cilvēks tad arī var pateikties un priecāties. Tā ir jebkura diena, lai kas tajā ārēji notiktu. Jo lietu, notikumu, norišu vērtība, vērtējums ir atkarīgs tikai un vienīgi no cilvēka attieksmes. Mums kādreiz liekas, ka mēs varētu nokontrolēt Dievu un bišķiņ tā kā piespiest viņu rīkoties tā, kā mēs esam iedomājušies. Nu, pēc savprāta. Es domāju, mēs ar šo domu dzīvojam daudz biežāk nekā to atzīstam. Tā ir viena no, manuprāt, ļoti izplatītām ticībām, ka es varu piespiest Dievu rīkoties tā, kā es to vēlos. Kādā veidā? Caur lūkšanu. Vai tad maz rakstu vietu ir? Par lūkšanas spēku, par to, kad, nu, atcerties, Jēzus saka, līdz šim jūs neko manā vārdā neesat lūguši. Lūdziet, un jūs saņemsiet. Tā, ka jūsu prieks būs piepildīts. Ko tik visu mēs varētu Jēzus vārdā lūgt? Ko tik visu man gribētos, ko tik visu man vajadzētu? Bet ja mēs atceramies, ka vienīgā lūkšana, kuru Jēzus mācīja, saviem mācekļiem bija kāda? Tēvreiz. Tad mēs piepieši saprotam, ka tīri saturiski. Pārāk plašu iespēju izvērsties mums nemaz nav. Nu ko, dienišķo maizi, atpestīšana no ļauna, piedošana. Tavs prāts, lai notiek, tas tur ir iekšā. Tavs prāts, lai notiek. Jēzus saka, jā, tā arī būs. Dieva prāts notiks. Lūdziet, jūs to piedzīvosiet. Viņa prāts notiek. Kā Luters raksta mazajā katehismā, Dieva žēlastība un labais prāts gan notiek bez mūsu lūkšanām. Bet mēs lūdzam šajā lūkšanā, lai tas notiek arī pie mums. Un Jēzus it kā saka, ja jūs paļausieties, ka Dieva prāts notiek arī jūsu dzīvēs, nu tad jums būs par to prieks. Paļaujoties jūs iemācīsieties pateikties un priecāties par visu, kas jūsu dzīvēs notiek.
37. psalms – meklē savu prieku savā kungā. Tad viņš tev dos, pēc kā tavu sirds ilgojas. Pēc kā mūsu sirds ilgojas. Pēc sirdsmiera. Dziļākajā būtībā. Pēc sirdsmiera. Tad lūk, tieši paļāvībā, tieši tajā spējā būt atvērtiem realitātei. Kāda tā ir? Bez saviem uzstādījumiem, bez tā, ka mēģinam uzstiept realitātei savu gribu. Ja mēs esam paļāvīgi un atvērti, un ja mēs ticam, ka tā realitāte, jeb tas filtrs, ka tā ir mīlestība un žēlistība, tad kāpēc, lai mēs neiemantot sirdsmieru? Neko citu kā sirdsmieru mēs nemaz nevaram iemantot. Jāņa evaņģēlī 15. Nodaļā Jēzus saka, kā tēvs mani ir mīlējis, tā es jūs esmu mīlējis. Palieciet manā mīlestībā. To es uz jums esmu runājis, lai mans prieks mājotu jūsos un jūsu prieks būtu pilnīgs. Tātad tam, ko mēs uzskatām par patiesu, tam, uz ko mēs paļaujamies, ir ļoti liela ietekme uz to, kā mēs emocionālā līmenī izjūtam pasauli un savu dzīvi. Ja mūsos patiešām ir pārliecība, ka nevis mēs paši, bet Dievs ir mūsu dzīves vēlamo rezultātu garants, un ja mēs esam pieredzējuši, ka Dieva būtība ir mīlestība un žēlistība, un ja mēs uz to paļaujamies savās ikdienas gaitās, prieks vienmēr būs klātesošs. Pat ja ne tāds ekstātisks, tad rāms plus kā gaiša attieksme, viņš vienmēr būs klātesošs. Ja mēs to neredzam pie sevis, tad visticamāk tāpēc, ka neticam šim nu pat aprakstītiem. Visticamāk mūsu prieks pazūd brīžos, kad mēs uzskatām un mēs patiesi sākam ticēt, ka savas esības garants esam mēs paši. Un kad mēs konstatējam, ka nenotiek saskaņā ar manām vēlmēm un iegribām, tad mēs esam bēdīgi, skaidrs. Un ja to vēlamo rezultātu mēs būsim mēģinājuši sasniegt manipulējot ar Dievu, respektīvi lūdzot, krītot viņam uz nerviem ar to domu, ka viņš beigās iedos mums. Un nav tā rezultāta, tad mēs dusmosimies uz Dievu. Jo viņš nav iedējis šo rezultātu. Ja savukārt mēs domāsim, ka tikai es vienīgi pats varu visu izdarīt, tad mēs būsim vīlušies sevī. Un nevienā, ne otrā gadījumā tā prieka nebūs. Un tātad, kas nepieciešams prieka iemantošanai un atgūšanai? Es dzirdu, kā čauks papīrs, pildspalvas ir rokās. Fiziskas aktivitātes. Sabalansēts uzturs. Fiziskas baudas. Atbildības uzņemšanās par savu dzīvi un attiecībām. Piedošana, pateicība, jēgpilnu mērķu īstenošana, ticība un paļāvība. Vai tad daudz prasīt? Kā Jēzus teica, ej un dari to, un tu dzīvo. Nekā sarežģīta, draugi. Nekāda mistika, nekā tāda. Tas viss ir izdarāms. Tas viss ir izdarāms. Nu labi, nu netik viegli varbūt.
Bet ar kaut ko var sākt. Sākt vairāk staigāt, vingrot, kustēties, pārstāt rīt, nevajadzīgas lietas, paņemt savu dopamīnu pie rīkles un ierobežot mazliet. Bet vienlaikus brīžiem bišķiņ ļautam vaļu. Uzņemties atbildību par savu dzīvi. Es esmu tas, kas dzīvo. Citiem nav jādara mani laimīgi. Vienīgais cilvēks, kas man var darīt laimīgi, esmu es pats. Tā ir mana atbildība. Un es to mācos darīt piedodot cilvēkiem, izlīkstot ar cilvēkiem, nerakājoties pa tām miskastēm, kā mēs nu pat runājām, jā, pirms brīža. Pa tām emocionālajām miskastēm. Mācoties izsaiņot ikdienas to dāvanu, kas tiek nolikta priekšā, ko sauc par šodienu, neuztverot to kā tādu kārtējo dāvanu kasti, ko nolikt strīpā. Atrodot to, kas man interesē. Un lai visi domā, ko grib, man vienkārši interesē un es daru. Kaut ko foršu, kas mani paši aizrauj, kaut kas labs. Un visgrūtākais jau, draugi, ticība un paļāvība. Visgrūtākais. Jo to visu pārējo jūs varat tehniski darīt. Tas pēdējais notiek ar jums. Visu to iepriekšējo jūs darāt, pēdējais notiek. Dažkārt mēs dzīvojam tur uz robežas. Mazliet nobaidāmies un atvelkamies atpakaļ. Bet tad, kad jūs sajūtat, ka esat uz robežas, kādreiz atlaižat to vaļā. Ļaujieties tam, lai notiek tā ticība un paļāvība. Jūs zinat, kā ir? Tas atkal ir saistīts ar dopamīnu. Kad cilvēki plāno ceļojumu, viņi jūtas daudz laimīgāki, nekā tad, kad viņi brauc tajā ceļojumā. Jo tās gaidas, tās ilgas, tu jau gaidi, cik tur būs forši. Tev atliek plānot, un tu jau jūties laimīgs. Bet tad, kad tu brauc, tad tur ir kreņķi, tad tur ir raizes, tad tur ir tas jātiek galā ar šito, tur tas, tur šis. Līdzīgi ar šo lekciju. Kad es viņu plānoju, man likās, nu ir tā, kā ir. Vai jums ir jautājumi? Vai viss bija tik izsmeļoši? Jā, tomēr ir jautājumi. Jā, var, un es teiktu tā, ka, redziet, es teikšu tā, Dievs jau neatlaidīgi pie mums darbojās. Mums vajadzētu mazāk viņam pretoties. Un ja mēs pacenstos no savas puses kaut vai mazāk pretoties, ar to jau būtu ļoti daudz, ar to mēs būtu ļoti daudz labi izdarījuši sev. Nu, piemēram, jūs izdzirdat ideju, ka šovakar būs vakar sarunas par teoloģiju tēmu prieks. Es domāju, ka šī tēma ir pietiekami svarīga. Es gribētu cerēt un domāt, ka caur šo vakaru Dievs kaut ko varētu pateikt mums visiem. Un tajā brīdī, kad jūs dzirdat šovakar tēmu prieks, bet nu televīzijā rāda tur to seriālu labo. Ko darīt? Ko darīt? Ko darīt? Palikšu mājās, pastīšos televizoru. Es domāju, tas ir viens veids, kā līdz mums nonāk kaut kādi impulsi, kuri mūs mudina
doties kaut kādā virzienā vai atvērties kaut kam, un mēs šiem impulsiem noslēdzamies. Un tā nepretošanās būtu, ka tu ļaujies tiem impulsiem, kurus tu piedzīvo, ar kuriem tu sastopies, kurus tu sajūti sevī, neapslāpē viņus, nenogriez viņus saknē, nepretojies šiem impulsiem. Tur kādreiz tur paverās tas ceļš, pa kuru tu var aiziet. Skaidrs, bet te jau es teicu, Tereziet, tā dzīve nāk palīgā. Jo tā dzīve un tas dzīves skarbums ir tas, kas mūs izmāca. Tas dzīves skarbums ir tas, kas tevi dzen aizvien šaurākā ceļā, kamēr tu saproti, viss es esmu iedzīts tādā strupceļā, no kura es redzu, ir tikai viena šaura spraudziņa. Ticības spraudziņa. Un nekas cits vairs neatliek. Tad, lūk, mums ir iespēja vai nu vienkārši gaidīt, kad pati dzīve mums piespiedīs pie sienas. Un nekas cits neatliks vairs kā vienkārši paļauties. Un tas notiek. Piedzīvosi traģēdiju, saslimsiet ar kaut ko, kaut kas notiksies briesmīgs, visi jūs resursi būs izcīkuši, būs palikusi vairs tikai ticības iespēja. Tas mans priekšlikums ir, būt pietiekami vērīgam un gudram, kā Sālamanam vērot savu dzīvi, izdarīt secinājumus un saprast, ka tur ir tas filtrs starp mani un to vēlamo rezultātu. Un varbūt kādreiz ir vērts ļauties tam filtram un nepaļauties un neiedomāties, ka viss ir atkarīgs no manis. Nu, kaut kā tā. Kuru? Trīs tās vielas. Endorfīni. Dopamīns. Un serotonīns. Tur dopamīns darbojas. Jā. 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 Vienkārši neizdalās. Nevis kaut kas izdalās, bet vienkārši neizdalās, un cilvēks jūtas sliktāk. Lūk, un te, draugi, ir ļoti svarīga atšķirība. Te savukārt man jāatsaucās uz doktora Scott Peck grāmatu Ceļš, kur izvēlēties. Kur doktors Scott Peck saka, ka viens no pieaugušas cilvēka rādītājiem ir spēja atlikt baudījumu. Tu atliec mirklīgu baudījumu, lai piedzīvotu ilgtermiņā lielāku baudījumu. Tu atliec mirklīgo baudījumu paspēlēt savu spēli, iedzert savu koņaciņu vai iešņaukt kaut kādu zālīti vai vēl kaut ko. Tas ir mirklīgais. Bet tu zini, ka pieņemot šo mirklīgo piedāvājumu, tu lielā mērā aizlaidīsi pa pieskari savu lielo dzīvi. Bet tu sakot zobus, tu izturi šīs sāpes. Jā, dopamīna nav, baudas nav. Bet tu atliec šo baudījumu, tu noraidi viņu, un kopumā tu zini, ieguvējis tu būsi lielās līnijās. Tavas dzīves kopējā kvalitāte uzlabosies. Un tas ir brieduma jautājums. Un tas ir brieduma jautājums. Daudzi šo pārbaudījumu neiztur, viņi uzsēžās uz mirklīgā baudījuma, un tur arī paliek, diemžēl. Un viņu dzīve vienkārši aiziet pa pieskatu. Uh,
Viņš var dzīvot normāli, jā, jo dopamīns jau izdalās dažādās situācijās. Tikai tas, kas tev ir jāpamana, ka tu vienā brīdī sāc kļūt atkarīgs no šī dopamīna. Un tev ir jāpamana, ka tu sāc mākslīgi šo dopamīnu stimulēt. Un vietā un nevietā. Un par daudz un par bieži. Un tas ir tas smalkais balans. Iedzert vīna glāzi nav problēma. Bet ja tu to dari katru vakaru un ilgstoši, un tev vairs nepietiek ar vīnu, tev vajag konjaciņu, un tad tev sākumā ir ļoti labs konjaciņš, un vēlāk jau tāds lētais konjaciņš, un tad tu jau ej uz točku vienkārši, jo vienkārši vajag kaut ko. Tur tu vēro savu dzīves degradāciju. Jā, nu es ceru, ja, ka jūs esat tagad gudri, priecīgi. Nu es nezinu, vai lekcija var nodrošināt prieku, bet kā sacīja Kelly McGonigal, tad zināšanas par šo tēmu gan var palīdzēt jums dažkārt izveidot noteikti attieksmi pret dažādām dzīves situācijām, pret dažādām epizodēm, un es ceru, ka šis viss mazliet palīdzēja. Labi, paldies jums par šo vakaru un tiekamies atkal kādreiz.